Re! Viss ēters ir te! Pagājušajā nedēļā Latvija saņēma Eiropas komisijas saskaņojumu apgrozāmo līdzekļu grantu un augu subsīdiju atbalsta programmai. Līdz ar to valsts ieņēmumu dienas sācis atbalsta piešķiršanu tiem komersantiem, kas iesnieguši pieteikumus atbalsta saņemšanai. Gan par šo, gan arī citiem tematiem šorīt plašāk mēs vaicāsim valsts ieņēmumu dienesta ģenerāldirektorei Ievai Jaunzemei. Labrīt. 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 Ja nu sāksim gan ar citu tematu, jāteic, ka drīz jau gads būs. Noslēdzies varēsim atskatīties, kas tas mums ir bijis. Ja runājam par nodokļu ieņēmumiem, kāds plāns ir pildījies līdz šim brīdim? Jāsaka, plāns pildījies ļoti labi. Priekš tā, kāda ir bijuši lockdowni un bijuši arī kritumi, tiešām plāns ir pildījies ļoti labi. Un, kas man iepriecina, ka darbspēka nodokļi ir labi izpildījušies. Tas nozīmē, ka darba devēji maksā algas, nodarbina cilvēkus un arī sociālās garantijas cilvēkiem būs tā kā tiešām būs labi rezultāti. Kāda procentuāli ir nodokļu nomaksa? Jāsaka, ka daudzos nodokļos tūs 100%, ir, kur pa kādam procentam atpaliek, bet parasti decembris ir tas mēnesis, kad pievienotās vērtības nodoklis un akcijas nodoklis pildās vairāk, un arī darbspēka nodokļi. Redzēsim, kā būs šogad, bet tā šobrīd izstās ļoti pozitīvi. Kā ir tām nozarēm, kas tomēr bijusi vairāk Covid krīzes skartas turismas izklaide, tur bija dažādi tad atlikti maksājumi un pretīmnākšana, un arī pretenzijas par to, ka nav pretīmnākšana. Kā tur izskatās? Kopumā pagarinājumi izsniegti gandrīz 28,000 uzņēmumu, un kas iepriecina lielākā daļa ir izpildījis jau tās saistības, ko bija uzņēmušies. Tā kā tādā ziņā tiešām ir liels prieks par to. Un gribētu, protams, teikt, ka ir nozars, kas arī iepriekš īpaši daudz nodokļus neiemaksāja, un arī tādēļ arī varbūt tās kāda budžetam nav tik liela, ja? Bet saņēma vairāk atbalstos. Tā kā jācer, ka nākotnē notiks pārkārtošanās šajos nozarēs un pienesums budžetam būs lielāks. Bet tad atbalstos saņemts vairāk nekā ir iemaksāts. Jā, bet procentuāli, cik tomēr varētu būt uzņēmumi tādi, kas nav nokārtojuši savas saistības? Jāsaka, ka šobrīd ir pieaudzis tā saucamo ekonomiski neaktīvo uzņēmumu skaits, un tie ir mērām 40,000, un tas visdrīzāk arī būs nākošā gada izaicinājums, jo uzņēmumi, kur vienkārši nav izbeiguši savu saimniecisko darbību, bet kuriem noteikti paliks arī nodokļu saistības. Bet par to mēs domāsim nākošā gadā, kad būsim izmaksājuši atbalsts. No jaunā gada būs izmaiņas saistībā ar mikrouzņēmumu nodokļu maksāšanas režīmu. Vasaras vidū bija izmaiņas pašnodarbinātajiem, arī tātad, autoriem un tam līdzīgi, jāsāk bija maksāt šo valsts sociālās apdrošināšanas iemaksu. Daudz par to šajā saistībā tika runāts, ka tagad visi iet pelēkajā ekonomikā, nodokļi netiks maksāt un būs arī daudz likuma pārkāpumu šādā ziņā. Ko liecina valsts ieņēmumu dienas novērojumi? Mūsu novērojumi liecina, ka tas nav noticis. Nodarbinātība ir stabila. Un tas, par ko runā šobrīd par nelielu bezdarba pieaugumu, mums nav pamata domāt, ka tas ir dēļ tā, drīzāk tas ir dēļ obligātās vakcinācijas. Kopumā uzņēmēji ir veiksmīgi pārkārtojušies un turpina maksāt algas. Un principā mēs šobrīd jau 20. decembrī sāksim redzēt, kādi tad ir tie rezultāti, bet tādas radikālas izmaiņas nav. Jau par pieteikto tēmu sāksies naudas izmaksas uzņēmējiem, kuri pieteikušies uz algu subsīdijām un grantiem apgrozāmo līdzekļu kompensēšanai. Ar ko uzņēmējiem ir jārēķinās? Tātad prieka ziņa ir tā, ka pirmie miljoni jau ir ceļā uz kontiem. Tad tiklīdz bija iespēja, mēs sākām izmaksāt. Sliktā ziņa ir tiem uzņēmējiem, kas bija izlēmuši, ka valsts nevis subsidēs, bet izmaksās viņu vietā atalgojumu. Tādu uzņēmēji ir, kas ir radikāli samazinājuši algas saviem darbiniekiem, neievērojot arī darba likuma 61. pantu par minimālo algu. Rezultātā sanāk tā, ka valstī nevis jāsubsidē, bet jāizmaksā 90% no algas. Es gribētu teikt, ka šiem uzņēmējiem šobrīd ir iespēja precizēt savus un iet pieteikumus un arī norēķināties ar darbiniekiem, jo izmaksa viņiem notiks tikai pēc tam, kad mēs pārbaudīsim, vai tiešām tā tas ir reāli dabā noticis, un arī ir sagatavot ministra kabineta noteikumu grozījumu. Mums ir aizdomas dažādas, gan arī par to, ka tiešām ir bijuši kādi solījumi darbiniekiem, lai paciešās, ka algu nemaksās tā,
tādu, bet izmaksās pēc tam valsts izmaksās. Kādi ir termiņi tam, lai uzņēmēji varētu precizēt tiem, kas to nav? Šobrīd mēs izsūtīsim pagrinājumu, tātad, ka tiek pagrināta izskatīšana līdz janvārim. Un, nu, mēs ļoti cerētu, ka tajā laikā, jo skarts jau tiek darbinieks, ja, kuram ir izmaksāts šobrīd ļoti zemes atalgojums, salīdzinot ar to, ko viņš ir saņēmis jūlijā, augustā un septembrī. Tādēļ mēs ļoti cerētu, ka uzņēmēji tomēr izdarīs savu darba daļu, lai valsts varētu kompensēt jau pielīgtos un norunātos 50%. Par kādu nozaru uzņēmumiem mēs runājam? Tā kā pieteikumi pārsvarā ir no pakalpojumu sfēras, tad mēs runājam par pakalpojumu sfēru, ēdināšanu, izmitināšanu, tā kā tiem, kuriem bija iespēja pieteikties. Vai tie ir arī uzņēmumi, kuros ir liels skaits darbinieku? To es jums šobrīd nevarēšu pateikt, vai tur ir, jo principā ir kopā saņemt no darba devējiem 8000 pieteikumu par 21000 darbinieku, un ir ļoti dažādas tās situācijas. Aktuāls temats, kas šķiet īpaši caurvī šo gadu, ir kontrabandas apjomi. Mūsu valstī kāda izskatās situācija gada? Izskaņā. Jāsaka, šobrīd mums ir 65 miljoni izņemti cigarešu, un ir karstējumā tabaka, un ir tabaka. Jāsaka, ir daudz. Es domāju, ja mēs salīdzinām ar apjomiem pirms, teiksim, tā 5-6 gadiem, apjomi noteikti pieaug. Un kā dēļ, protams, ka Lukašenko režīmam ir nepieciešami šie kontrabandas ieņēmumi, tā mēs to traktējam, jo pēdējais lielākais bija 11 miljoni, jā, kas bija noslēpti durvīs, un paldies mūsu četrkājienēm draugam un mūsu skeneriem, kas mums ļāva to atklāt.